sacīdams, vai uz katrā soļa tev misējas, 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 un vismūžam iznāk otrādi. Iepšu negribot, iepšu tīšu prāt, bet tie paši labākie no tomi. Tu nu gan esi napraši. Šitā lieta tev labi neveiksies, ne? Kad cilvēks nahaļau grib strādāt, viņš negrib neko darīt, negrib slīmes un slaids. Kur var būt tos bļauka? Nu tie jaunieši viņi stulbi un dūli, bet tu taču jau esi vecas gados. Viss ir Eistens Vucis. Te tik ir Vuška. Bet strādāt negrib, nu jau. Dzēvosim draudzēgi un nesalamosim. Un tagad man jābrauc Alcīnas sazinu, ko tu man aizvadīsi uz kādu elli.